Spēle filmu Kalev par basketbola komandu vēsturiski sarežģītā laikā Igaunijā jau noskatījušies apmēram 120 tūkstoši skatītāju. Tā kā filmas uzņemšana norisinājās ne tikai Igaunijā, bet arī vairākās vietās Latvijā, tās tapšanā piesaistīta latviešu producentu kompānija Ego Media. Lielākais izaicinājums laikam bija tas, ka bija COVID-19 pandēmija. Un attiecīgi tika ievēroti visi šie sanitārie protokoli, bija katru rītu jātestē visa komanda, jāvalkā maskas, tā kā jāuzmanās. Bet paldies Dievam, nekas tāds dramatisks netika. Es pat domāju, ka neviens īsti pat nesaslima filmas laikā. Filma balstīt uz patiesiem notikumiem, kas risinājās Igaunijā 1991. gadā. Tas ir periods, kad basketbola komanda Kalev, neskatoties uz vēsturiski neviennozīmīgu fonu, kļuva par PSRS čempioniem. Cīņas uz laukuma un vēlme pēc uzvaras saplūda ar Baltijas valstu neatkarības atgūšanu. Arī sporta fanu vidū attieksme bija neviennozīmīga. 1991. gadā es biju 14-gadīgs tīnis, bet es atceros tos notikumus un Krievu tankus Lietuvā. Es skaidri atceros to dienu. Es ar klases biedriem biju ģeogrāfijas stundā, un mums bija diezgan skaidrs, ka tuvojas karš. Un maijā, kad Kalev uzvarēja čempionātā, atceros, ka mans tēvs raudāja. Tas bija ļoti svarīgi, jo tā nebija tikai uzvara čempionātā, tā bija visa Baltijas valstu uzvara. Tāpēc es saprotu, cik svarīgs bija šis laiks, un ceru, ka tas bija svarīgs arī Latvijai. Filmā nozīmīgas lomas atveido arī latviešu aktieri. Andris Kējš iemieso komandas fiziskās formas treneri no Lietuvas. Sporta kino ir tāda specifika, tam ir jābūt ļoti ārkārtīgi saplānotam. Visām spēles mizanstēnām ir jābūt saplānotām. Un tas uz laukumu izskatās diezgan garlaicīgi un diezgan darbietilpīgi un mokoši, bet jo lielāks prieks bija par filmu, jo likās, ka tas būs tāds smags un grūts gabals, bet tas ir ritmiski dažāds, aizraujošs ar komiskiem elementiem un arī, protams, liek domāt par mūsu neatkarību, kā mēs to atguvām un ko nozīmē sports politikā. Filma Kalev izrādīta vairākos starptautiskos kinofestivālos, jau saņēmusi vairākas Igaunijas balvas, kā arī virzīta kā Igaunijas pietiekums Oskaram. No piekdienas filmu būs skatām arī Latvijas kinoteātros. Līga Gaigalunuģis Jakubāns, Latvijas televīzija.